minimālās algas pieaugums, pirmsskolas pedagogu algu palielinājums, pašvaldību policijas izveide, deinstitucionalizācijas turpināšana un, protams, augsto kredītprocentu apmaksa. Tam visam, plānojot nākamā gada budžetu, 17 pašvaldībās trūks naudas, pārsvarā tajās, kas atrodas tālāk no Rīgas. Pilnīgi skaidrs, ka tām pašvaldībām veikt visas tās funkcijas, kas iedzīvotājiem ir vajadzīgas, nav iespējas. Lielākais obligāto izmaksu palielinājums pret pagājušā gada ienākumiem reģionālo centru pašvaldībās ir Madonas, Balvu, Valkas, Kuldīgas novadā. Finanšu ministrijas piedāvājums esot bijis bagātākajām pašvaldībām palīdzēt nabadzīgākajām. Tam pašvaldības negrib piekrist, saka Krauklis. Vienoties gan izdevies par to, ka pašvaldībām pretī nāks valsts kase. Viņi ir elastīgi gatavi skatīties uz pamatsummas atmaksas noteikumiem. Tas ļauj pašvaldībām konkrētā gadā samazināt procentu maksājumus no aizņēmumiem. Jaunus lielus aizņēmumus gan pašvaldībās vairs daudz neplāno ņemt. Piemēram, Limbažu novads Salacgrīvas tilta remontam cer uz finansējumu no Briseles. Milzīgos kredītos mēs nedrīkstam vairāk kāpt, mums šobrīd ir jāsavalk josts. Eiropas Savienības projekta kurs ir jāatrod līdzfinansējums, bet katrā gadījumā mēs esam to tādu finanšu disciplīnu uzsākuši. Un, piemēram, pagājušajā gadā jau mēs divreiz vairāk atdevām kredītus nekā paņēmām. Latvijas pašvaldību savienībā uzsver, ka Rēzeknes pašvaldība ar savām finanšu grūtībām neesot aizberga redzamā puse, bet gan izņēmums. Šajā laikā dzīvojot vai par attīstību domājot tikai ar aizņemšanās palīdzību, nonāk pie tā, kad līdzekļi nepietiek. Risinājumu, kur ņemt finanses 17 riska pašvaldībām, konkrēti tās nenosaucot, Latvijas pašvaldību savienība kopā ar Finanšu ministriju plāno rast divu nedēļu laikā. Dīnija Jemļanova, Tenis Bukauskis, Latvijas televīzija.